Šorīt Latvijā debesis ir apmākušās. Daudzviet valsts centrālajā daļā, kā arī valsts austrumos joprojām līst. Valsts lielākajā daļā pūš arī brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas. Rīgas līcī, kā arī Kurzemes piekrastē līdz 17-21 metram sekundē, bet arī iekšzemē vējš pūš ar ātrumu līdz 15-17 metriem sekundē un gaisa temperatūra Kurzemē no 11 līdz 14 grādiem. Valsts centrālajā daļā 13-14. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra ir robežās no 11 līdz 16 grādiem. Diena būs krietni vien vēsāka par aizvadīto dienu un arī dienā jārēķinās, ka joprojām dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš un daudzviet ir gaidāms arī lietus, vietām iespējams arī pērkona negaiss. Diena lielākoties būs apmākusies, vien brīžiem debesis skaidrosies un dienā gaisa temperatūra vairs tikai 13-16 grādu robežās.